Re, viss ēters ir te! Visi labi zinām, ka ar tādiem pakalpojumu sniedzējiem kā telefonu sakara, elektrība un televīzija joki mazi. Tikko kā kāds rēķins nav samaksāts, tā pakalpojums ir slēgts, plus vēl soda naudas un, protams, maksa par atkal pieslēgumu veidošanu. Kā secinājums, rēķini jāmaksā laikus. Taču ko darīt, ja nu pilnībā šķiet, ka tas rēķins tiešām ir pārlieku uzskrūvēts? Nu, kādā dzīvojamā nama 8 dzīvokļu saimnieki, īrnieki nolēma paši izveidot savu izmeklēšanas komisiju un tad pārbaudīt. Izrādās visi iemesls divas spuldzītes kopielietojamajās telpās. Vēl pirms pusgada iedzīvotāji par kopējo elektrību maksāja pārdesmit centus. Šobrīd tie ir vairāki desmiti eiro. Nu, mēs sākumā domājam, ka kāds no kaimiņiem kaut ko sildās un zog. Nu, ja cilvēkam nav, lai būtu, ja nekas sametāmies it kā, ja tā uzskatījām. Ja. Tad kaimiņi izkrūvēja korķu skāpiņu telpā ar domu, lai redzētu, kurš ir zaglis. Tiešām mēs ar māsu bijām izkrūvējuši tos korķus, lai pamēģinās, lai paskatītos, nu, vai tiešām kas nodedzina, vai pieslēdzēs, vai kas. Bet tad man Irena nu, pateica šitais to ideju, bet es kaut kā nebiju pati iedomājusies, ka varētu būt, ka nav pārvalda. Bet laikam jau tas nu, varētu būt, ka nav pārvalda to visu, kaut kā sadarbojas ar Latvijas Energo un kaut kā tā. Mūs visus apzog. Tad mēs arī sapratām, ka neviens nav pieslēdzies, jo es sāku skatīties skaitītāju, ka viņš stāv uz vietas. Ja? Nu, piefiksēju skaitītāju rādītāju, ja? Piefiksēju uz 4. aprīli. Pēc tam uz 4. maija jau ir nodeguši 5 kilovati. Mūsu nērtais jautājums Latvijas Energo. Kāpēc robežu ielas iedzīvotājiem par elektrību jāpārmaksā? Latvijas Energo un apsaimniekotā juridiskajās attiecībās. Jā, apsaimniekotā rīcībā ir vairāk objekti. Viena, divas vai trīs vai, es nezinu, entās mājas, ēkas. Tad apsaimniekotājs saņem rēķinu no mums, atšifrējam par katru skaitītāju un pretīm summu, kāda tad attiecīgi tā ir atbilstoši mūsu līguma noteikumiem. Savukārt, tas rēķins, kādu īrnieks saņem no apsaimniekotāja, ir atkarīgs no tā, kādu vienošanos viņš ir noslēdzis ar savu apsaimniekotāju. Ja varbūt gadījumā, varbūt apsaimniekotājs ir vienojies ar īrnieku, ir vēl kādas papildu izmaksas. Varbūt ir veikt remontdarbu, varbūt tiek nosakt zudumu vai tamlīdzīgi, bet tas jau šī vienošanās ir viņa pusē. Mēs no savas puses apsaimniekotājiem šai juridiskajai personai piestādām informāciju par katru objektu, kāds bija faktiskais patēriņš. Kā jums šķiet, kur tā problēma ir? Latvijas Energo vai apsaimniekotāji? Es domāju, ka apsaimniekotāji, es saprotu tā sistēmu. Nu, tad viņi uzrāda to, ko faktisko Latvijas Energo, es tā domāju, ja. A mums cilvēkiem raksta to, ko viņi grib. Nu, tas nozīmē ko, ka viņi acīm redzot tās starpības liek abatās. Un mēs neesam vienīgā māja, ja. Ir patērēt 5 kilovati, ja. 5 kilovati rupi rēķinot ir eiro. 8 dzīvokļi mēs esam, ja. Nu, te būtu jābūt eiro, nevis 5,12. Mēs kā pārvaldnieks, mēs aprēķinām maksu par pakalpojumu tikai tādā apjomā, kā to ir saņēmuši dzīvokļu īpašnieki, ko ir uzskaitījis elektroenerģijas skaitītājs. Jūs neko nepierakstat klāt? Piemēram, jo ir veiktu vadu remontus, piemēram. Nē. Apsaimniekotājs joprojām uztaika, ka mājas iedzīvotāji paši tik daudz elektrības ir patērējuši. Koplietošanas telpās, kā es teicu, ir pieejamas vietas, kur saņemt elektrību, izmantot viņu. Tās ir rozetes, piemēram, koplietošanas telpās var pieslēgt sildītāju un izvietot šo sildītāju koplietošanas tualetēs. Par cik Rīgas nama pārvaldnieks minēja, ka cilvēki šeit tualetē izmanto sildītājs, iesim paskatīties, vai tā ir taisnība, jeb nē? Nu, aprīlī nu neviens nesildīja, nu, martā nu neviens nesildīja, nu, vispār nesildīja. Šajā kāpiņu telpā deg tikai divas ekonomiskās spuldzītes. Vēl viena apsaimniekotāja versija, kā dzāģējas malku izmantojot kopējo elektrību. Mēs esam diezgan tādi cilvēki, nu, kasīgi, kā jūs jau sapratāt, ja? Nu, katrs no loga izvelk savu vadu un zāģē malku, kamēr tev slikti paliek. Nu, ne jau no komplietošanas tagad, kur pietīsies pie vadiem un tagad malku zāģēs. Nu, taču nē. Jūs uzmanat viens otru. Bet, protams. Ja māja vidē mēnesī patērē 5 kilovatus, naudas izteiksmē tas būtu plus mīnus 1 eiro. Ja jāmaksā 15 un pat 20 eiro, kur uzradusies šī summa? Jautājums paliek atvērts.
robežu ielas iedzīvotāji, piefiksējot skaitītāju rādījumus, ir te jau vai aiz rokas pieķēruši, ka kaut kas īsti nav kārtībā. Tas nozīmē tikai vienu – sekojiet līdzi saviem skaitītāju rādījumiem.